kāds man sekotāji. Tu man uzdevi jautājumu, kas skan šādi. Vai piedot puisim, kurš ir krāpis? Ko jūs puiši domājat? Es domāju, ka jāskatās pēc situācijas. Situācija. Piemēram, situācija šāda, ka... Es domāju, ka tas diezgan nepiedodami, jebkurā gadījumā, jo, ja tu zini, ka viņš ir krāpis vienreiz, man liekas, tas ir diezgan pārliecinoši, ka viņš to darīs vēl, jo, ja viņš ir bijis uz to spējīgs vienreiz, tas nozīmē, ka viņš, es domāju, būs uz to spējīgs vēl. Tas ir viņa būtībā, ka viņš to var uzreiz parādās. Viedi vārdi Paulam Gureckim 20 gadus iegulda. AVMM 2. kurs. Ko es varu pateikt no savu viedokļa? To, ka... Aiziem pēc alniem. Jā, aiziem pēc alniem. Ko es varu pateikt? To, ka... Kāpēc vispār šāds jautājums, es nezinu, tāpēc, ka tas ir diezgan, man šķiet, manuprāt, diezgan ļoti tautā sabiedrībā ļoti. Tā viens tie vārtiņi tev. Kur es paliku? Kur es paliku, Pauli? Tautā un sabiedrībā. Tautā un sabiedrībā ļoti populāra lieta, manuprāt, pāri, visi pāri, lielākā daļa noteikti krāpi viens otru. Labs laiks. Pirmkārt, meitenei, ja puisi tevi nokrāps, tev būtu jāuzdod sev jautājumus, ko tu dari nepareizi, kaut kā tā. Mhm. Jā. Un... Kas attiecībās nav guži, ka kaut kas nestrādā attiecībās ir tāda situācija. Jā, kaut kas nestrādā attiecībās, kaut kas nestrādā arī tajā, ko jūs darat ikdienas laikā. Varbūt jums ir vienkārši pārāk liela rutīna, jo cilvēkiem ļoti ātri iestājas rutīna no tā, ko viņi dar. Ja viņi ir kopā pārāk ilgi un pārāk bieži vienā telpā atrodas, tad nu, vienkārši viņi paliek garlaicīgi. Un pirmā lieta, ko es ieteiktu visiem pāriem, ir vienkārši... būt interesantiem vienam pēc otru. Ko es vēl varētu pateikt pa pāriem ir tas, ka... Nu, reāli, kas skaidās krāpšanā? Fiziska krāpšana tā, ka tu ar to cilvēku pārguli vai vispār nezinu, kaut vai bučojies kaut ko tam līdzīgi vai arī emocionāli krāpšana. Nu, nevis tikai emocionāli, nu tas, ka tu neko ar viņu nedari fiziski, bet, nu, piemēram, satiecies un sarksties un tādā garā. Tātad, nu, ka... Kas skaidrās tādu krāpšanu, vai var piedot arī tādu krāpšanu, ka puisis vienkārši paralēli tev satiekās ar kādu citu meiteni. Es nezinu, vai tu var piedot. Tu var piedot? Nē. Ko tu viņai varētu piedot? Reini. Ko es varētu piedot? Jā. Man ir par to jāpadomā. Tā ir tāda situācija, tas ir tāds jautājums, kur ir jāskat ļoti individuāli katra situācija un tāda viena formula, uz to nevar tikt atbildēt. Hmm. Ļoti izsvaļoši atbildes, tas ir ko teikt. Okay, labi, ejam tālāk. Veikalu. Man arī viedoklis. Ejo, Ansim viedoklis. Jā. Es domāju, ka vajag vienkārši tā, ja tu ja nokrāp, tad ja... Viss arī beidzās tā kā iepriekšējais, nu, kāda jēga būt kopā ar kādu, jā, tu viņu nokrāk. Līdz ko tu nokrāk, viss tas iepriekšējais vairs nav nopietni, īstenībā baigi labi kā. Tas, ko tu dari pirms tam, ko tu jā, teici, tad viss pajūpas veids. Tas vairs nav bijis nopietni, tam vairs nav bijis jēga nekā. tu gribi teikt, ka tu mīli kādu. Un viņu tagad pazaudē kājas karā. Tu viņu beigtu mīlēt? Un tu krāptu viņu? Būtu traki tas, ja viņai nav kājas, viņa tev nokrāp. Viņai nav kājas, un viņa vēl tevi nokrāp. Jā, un viņa būtu aizdājies kārmāli. Jābūt nenormāli smuka. Arī labai personībai. Jā, ļoti labai personībai. Nu jā, nu, ikpār jau mēs tagad tā teoretiski jau būtu visu pateikuši. Tātad visi viennozīmīgi varam piekrist to, ka nedrīkst piedot puisim, kurš ir krāpis. Tu drīkst piedot, bet noteikti neaizmirsīsi
sievietes ātri piedod, bet neaizmirst. Nē, otrādāk. Un vīrieši tie, kur ātri piedod un neaizmirst, un, bet sievietes tie, tās, kuras un piedod vēlāk, bet ātri aizmirst pēc tam. Ko? Ne? Vai otrādāk? Man liekas, sievietes var piedod, bet neaizmirst nekad. Man liekas, tieši tā ir. Ko man saprast? Nu, tas taču ir... Es nezinu, es neesmu tāds cilvēks. Noteikti, es personīgi noteikti nekrāpu otru cilvēku, es būtu ar viņu kopā. Lai ar kāds būtu jūsu attiecības? Nu jā, lai ar kāds būtu, man būtu galīgi... Tad labāk izbeigt attiecības nekā nokrāpt. Es nezinu, man personīgi, ja es būtu kādu kopā, man būtu pilnīgi vienalga par citiem cilvēkiem, citām mēģinājumiem, ko man domā, kā es to izskatos. Man ir tieši tā vārts. Man ir tieši tā vārts. Sorry. Man ir vienalga, ko par man domā citas. Mēģinājums tajā brīdī, kad man tā viena svarīga. Nice!